Labrīt, cienījamie konferences dalībnieki! Priecājos jūs redzēt tik uplā skaitā un esmu pateicīga, ka esat izvēlējušies šo dienu pavadīt kopā ar Rundāles pils muzeju, atzīmējot hercoga Pētera 300. Jubileju. Kurzemes Zemgales hercogistes 233 gadu pastāvēšanas laikā ir valdījuši 10 hercogu. Gan drīz ik viens Latvijas iedzīvotājs var nosaukt vismaz vienu no valdniekiem, nu, proti, hercogu Jākabu. Un pateicoties Rundāles un Jelgavas pilīm un sekmīgai muzeja darbībai, diezgan plašam sabiedrības lokam no arī ir zināms abu piļu būvniecības iniciators hercogs Ernsts Johans Bīrons. Savukārt pārējie valdnieki un viņu sasniegumu sabiedrības apziņā mēdz pazust vispārinājumos. Pateicoties šodienas konferencei un referenta atsaucībai, mēs mazliet vairāk izgaismosim pēdējā Kurzemes hercoga personību un intereses, kā arī raksturosim viņa laikabiedru sasniegumus un vēsturisko kontekstu. Pēters piedzima Jelgavā 1724. Gada 15. Februārī Ernsta Johana von Bīrona un Benignas Gotlības von Trotas Treidenes ģimenē. Tolaik viņš bija Kurzemes hercogienes atraitnes Annas Kambarjunkura un Galma dāmas dēls bez status apliecinošiem tituliem. Līdz ar tēvam piešķirtajiem tituliem un straujo politiskās karjeras izaugsmu Krievijas imperatoras Annas Joannavnas galmā, mainījās arī dēlu sabiedriskais status, 13 gadu vecumā iezīmējot viņu nākotnes ceļu uz Kurzemes Zemgales hercogistes troni. Kā neatkarīgas valsts valdnieku titulu mantinieks, viņš ieguva arī oficiālu rangu Krievijas galmā. Jau 1738. Gada maijā Pēters tika iecelts par ķeizariskās leibgardes jātnieku pulka apakšpulkvedi un saņēma Polijas Baltā ērgļa ordeni. Savukārt 16 gadu vecumā viņam tika piešķirts Svētā Andreja un Aleksandra Ņevska ordenis. Visu trīs Bīronu bērnu, Pētera, viņa māsas Hedvigas Elizabetes un brāļa Kārļa Ernsta izglītošanās notika mājās. Un droši vien kroņprinča tālākās izglītības iespējas būtu bijušas pavisam citādas, ja vien viņam 1740. Gadā nebūtu jāpiedzīvo Bīronu ģimenes lielā traģēdija, arests un izsūtījums. Visdrīzāk, ka vēlāk Pētera izglītībā liela loma bija tieši grāmatām, un par hercoga bibliotekas saturu mums vēl būs iespēja uzzināt vairāk. Izsūtījumā Bīroni pavadīja 22 gadus, un trimdas laikā Palimā un Jaroslavlā veidojās Pētera raksturs. To ietekmēja pieticīgie dzīves apstākļi un neskaidrība par nākotni. Jāsaka, ka vēsturnieki un pētnieki, runājot par Pētera raksturu iezīmēm, nemēdz izplūst komplimentos. Lai arī viņš tiek raksturots kā mierīgs, līdzsvarots cilvēks, kurš centās visu izdarīt pareizi un labi, viņam bija grūti pieņemt lēmumus un uzticēties cilvēkiem. Trimdā piedzīvotais trūkums veicinājis kopumu un apņēmību atjaunot tēvu bagātību, kā arī tieksmu uz mantas krāšanu. Iespējams, tāpēc vēlākā dzīves posmā viņš kļuva par ievērojumu kolekcionāru, un mīlēja ap sevi veidot greznu vidi, kuras atblāzmu mēs varam redzēt arī Rundāles pilī. Trimdā sāk izpausties Pētera veselības problēmas. Viņš periodiski grima dziļā depresijā un šķiet piedzīvoja panikas lēkmes. Pēc Bīrona atgriešanās Kurzemē princis Pēters diezgan aktīvi iesaistījās hercogistes dzīvē, piedaloties arī īpašuma atjaunošanas pāraudzībā. 1769. Gadā Ernsts Johans atteicās no troņa par labu dēlam, un 1770. Gada 20. Jūlijā pēc zvērestu nodošanas Kurzemes muižniecībai sākās pēdējā Kurzemes Zemgales hercoga Pētera valdīšanas laiks. Mēs zinām, ka ar hercoga Pētera vārdu ir saistīta daudz ievērojumu notikumu hercogistes kultūra telpā. Hercogs bija apgaismības ideja piekritējs un līdzīgi citiem Eiropas valdniekiem veicināja zinātnes un izglītības attīstību dibinot akadēmiju Petrīna Jelgavā. Hercogs ļoti mīlēja teātri, un galmā bija arī bagātīga mūzikas dzīve, pieaicinot talentīgus māksliniekus. Sabiedriskā statusa akcentēšanai hercogs aizrautīgi būvēja un pārbūvēja pilis gan Kurzemes, gan arī ārvalstu īpašumos. Kurzemes pilīs tolaik bija skatām mūsdienu Latvijas teritoriālajās robežās visvērtīgākā mākslas kolekcija, un atbilstoši galma reglamentam tika rīkotas dažādas ceremonijas un svinības un uzņemta augsti viesi.
Kopumā hercoga Pētera valdīšanas laikā hercoga galmā bija izveidoti priekšnosacījumi kvalitatīvai mākslinieciskās jaunradas videi un intelektuālās domas attīstībai. Kopš 1784. Gada hercogs kopā ar savu trešo sievu, jauno un apburošo hercogienu Doroteju, devās ilgstošos ārzemju ceļojumos, kur laikā neviens satikās ar ievērojamām personībām, papildināja savu mākslas kolekciju, kļuva par mākslas patronu, bet arī pirka jaunas īpašumus. Frīdriksfelses pili, Zāganes hercogis Silēzijā, netālu no Vartenbergas, ko bija saņēmis mantojumā no tēva, pili Berlīnas centrā prestižējā Unter dem Linden bulvārī, un vairākus īpašumus Bohēmijā. Ilgstošā uzturēšanās ārzemēs vienīgā dēla, trīsgadīgā kroņprinča Pētera zaudēšana 1790. Gadā un nevēlēšanās pievērsties iekšpolitikas konfliktu risināšanai Kurzemē noveda pie Kurzemes zemgales hercogistes suverenitātes zaudēšanas 1795. Gadā hercogam atsakoties no troņa. Tā paša gada 25. Augustā Virtuvā hercogs Pēteris iekāpa karietē, lai dotos uz Zāganu un nekad vairs neatgrieztos Kurzemē. Hercogs Pēteris Bīrons nomira Gelenavā 1800. Gada 13. Janvārī. Viņa atstātais mantojums Latvijas vēsturē ir tik nozīmīgs, ka pētnieki ar interesi ir gatavi iedziļināties savdabīgās un aizraujošās detaļās, tāpēc vairāk jūs neaizkavēšu ar labi zināmo, bet ļaušu klausīties konferences runātājos, kur mums atklās šodien daudz jaunu.